Kaut arī pašlaik apkuras sezona daudziem vēl nav aktuāla, pašvaldības lēnām sāk gatavoties jaunajai apkuras sezonai. Pašreizējās aplēses liecina, ka šajā gadā izmaksas nebūs tik lielas kā iepriekšējā sezonā, taču iedzīvotāju maciņus apkura tik un tā deldēs pamatīgi. Turpina Īveta komisāra Gorodņičija no Zemgales reģionālās televīzijas. Aizvadītās apkuras sezonas izmaksas, neskatoties uz valsts atbalstu, bijušas tik augstas, ka daļai iedzīvotāji ir bail sagaidīt rēķinus rudenī un ziemā. Ka baidaties no jaunās apkuras sezonas? Es domāju, ka jā, visi baidās. Tā būs, kā būs. Lieta točna nebūs. Gribi vai negribi ir jāmaksā, bet kas paliek pāri viss produktiem? Ja produkti. Valmieras novadā lēš, lai arī iedzīvotāju maksātspēja ir samazinājusies, lielu parādu šobrīd nav. Jāsaka godīgi, mēs paši pirms apkuras sezonas bijām sabijušies, ka situācija būs krietni smagāka. Bet dabā izrādījās, ka nav nemaz nekas tāds ārkārtējs salīdzinot ar citām apkuras sezonām. Parādu palielināšanos nejūt arī citās pašvaldībās, atzīst pašvaldības savienībā, norādot, lai arī izmaksas pieauga, būtiski palīdzēja valsts atbalsts. Izskatās jau arī, ka kapitāla sabiedrības saistībā ar siltumu apgādi būs gatavas arī nākamam apkuras sezonas periodam. Valmierā centrālās apkuras siltumenerģijas ražotājs norāda, uz kopējo tendenci šobrīd visās pašvaldībās. Šķelda jaunajai sezonai vēl netiek iegādāta, jo vēl tiek pētīta situācija tirgū. Mēs skatāmies uz tirgus stāvokli. Tirgus stāvoklis ir nestabils, kas nozīmē kaut kādas cenas svārstības vai kaut ko tam līdzīgu. Mēs nedaudz nogaidam un parasti līdz šim ir bijis tā, ka tā nogaidīšana atmaksājas. To, kādas būs gala izmaksas jaunajai apkuras sezonai, vēl nav iespējams prognozēt. Tomēr arī kurināmā tirgotāja norāda, ka tādas summas, kā bija aizvadītajā gadā, nevajadzētu sasniegt. Tirgotāja norāda, šobrīd šķeldas vienas megavatstundas izmaksas ir vidēji 26 eiro. Aizvadītā gada augstākā cena bija 45 eiro. Pašvaldība šobrīd pamazām izsludina iepirkuma cenu aptaujas. Valsts atbalsts nākamajā apkuras sezonā būs ievērojamozāks. Piemēram, pagājušā gadā valsts sēdzā energoresursu sadārdzinājumus fiziskām juridiskām personām kaut kur 426 miljonā eiro apmērā. Bet ar šī apkuras sezonā tas samazinājums varētu būt līdz 100, vai orientējoši līdz 100 miljonu eiro. Un ja mēs runājam, piemēram, par centralizēto siltumu apgādi, kur pagājušā gadā bija virkne vienkārši noamortizētas tie izcenojumi, tad no tiem 78500 mājsaimniecībām, kas saņem centralizēto siltumu apgādi, iespējams, ka tā valsts atbalsts sasniegs 35000. Ja pieaugs arī elektrības cenas, tad būšot virkne mājsaimniecību, kurām iespējams būs jāmaksā pat vairāk nekā aizvadītajā gadā, neskatoties uz to, ka izmaksas kurināmā iegādē ir samazinājušās, lēš eksperti. Īveta komisāra Gorodņičija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.